Re! Viss ēters ir te! Latvija un Igaunija vieno ne tikai izcilas politiskās attiecības, bet arī atbildība par NATO kopējo drošību. To šodien paziņoja valsts prezidents Egils Levits pēc tikšanās ar savu igauņu kolēģi Alāru Kārisu. Iepriekš prezidenta tikšanos atlika, jo Egils Levits bija inficējies ar Covid. Ar ziņām no Tartu, kur notika prezidenta tikšanās kolēģis Iļa Koziņs. Tartu universitāte vienmēr ir bijusi latviešiem nozīmīga vieta. Šeit savu ceļu sāka Latvijas nācijas tēvi Krišjāns Barons, Krišjāns Valdemārs un Jūris Alnāts. Bet šodien šeit tiekas divu neatkarīgu valstu Latvijas un Igaunijas prezidenti. Jāteic, ka Tartu ir jaunā Igaunijas valsts prezidenta Alara Karisa dzimtā pilsēta, un viņš bija arī Tartu universitātes rektors, kas tikšanās vietu padara vēl vairāk zīmīgu. Viņam un Levitam bija jāsatiekas jau pirms mēneša, taču tad šos plānus iztraucēja Levita pēkšņā saslimšanā ar COVID-19. Tagad prezidents ir vesels un abi valstu vadītāji beidzot varēja pārunāt Latvijas un Igaunijas savstarpējās attiecības. Runājām par mūsu savstarpējām attiecībām, Igauniju un Latviju par mūsu lomu un mūsu uzdevumu Eiropas Savienībā, jo mēs esam līdzatbildīgi par Eiropu, tāpat arī par mūsu kopējo drošību Baltijas reģionā. Un jāsaka tā, Igaunija kopā Lietuva ir mūsu ciešākie draugi. Likumsakarīgi, ka puses pieskārās arī jautājumam par COVID-19 situāciju Igaunijā un Latvijā. Abi politiķi lūgti komentēt radušās krīzes iemeslus, atsaucās uz to, ka vairāki politiski lēmumi esot bijuši novēloti. Valdībai vajadzēja labāk darīt savu darbu, īpaši nodrošinot komunikāciju ar sabiedrību un lēmumu caurspīdību. Tāpat bija arī problēmas ar atbildību. Nebija skaidrs, kurš par ko ir atbildīgs. Taču tas attiec arī uz mums pašiem, sabiedrību. Var tikt noteikti dažādi jauni ierobežojumi, bet ja cilvēks neseko esošajiem, nav jēgas ieviest jaunus. Es domāju, ka šī Covid situācija varētu būt pārvaldīta daudz, daudz labāk, nekā tas ir noticis līdz šim. Es teiktu, ka daudzi lēmumi ir pieņemti par vēlu, un otrs, ka lēmumi nav bijuši konsekventi. Runājot par drošību, abi prezidenti bija vienoti tajā, ka Baltkrievijas autoritārajam līderam Aleksandram Lukašenko ir jāpārtrauc pret Baltijas valstīm un Poliju vērsts hibrīdu uzbrukums, kurā tiek izmantoti trešo valstu pilsoņi. Ekonomiskās sadarbības jomā puses bija vienasprātis, ka ir jāveicina atjaunojamās enerģijas ražošana. Ilja Koziņs, Olofs Peršovics, Latvijas televīzija.